Šogad no Latvijas-Baltkrievijas valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas ir atturēti vairāk nekā 6000 cilvēki, bet humāna apsvērumu dēļ uzņemt gandrīz 300 cilvēki. Ņemot vērā strauji pieaugošo hibrīdu apdraudējumu, valsts robežsardze mobilizējusi papildu dienestā esošos robežsargus ārējās valsts robežas stiprināšanai, tāpat palīgā nāk arī bruņotie spēki un policija. 28. augustā Varšavā plānota Baltijas valstu un Polijas iekšlietu ministru tikšanās, tās laikā tiks arī izvērtēta situācija uz robežas ar Baltkrieviju un uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas iekšlietu ministrs Māris Kučinskis. Labrīt. Labrīt. Jūs Lietuvas kolēģi Agne Bilotaite jau paziņojis, ka Baltijas valsts un Polija apspriež iespēju pilnībā slēgt robežu ar Baltkrieviju, un šis jautājums tiks galīgi saskaņots Varšavā pirmdien. Kāda būs jūsu un Latvijas nostāja tiekoties ar Baltijas un Polijas kolēģiem, un pie kādiem nosacījumiem tiešām visas valstis varētu arī slēgt robežu ar Baltkrieviju? Galvenais jau nosacījums ir, lai patiešām, ja tāds lēmums ir, lai to izdarītu visi, jo kaut viena robeža vieta paliek vai kāds to neizdara, tad tā gaidītā efekta nav. Un, protams, ir vēl daudz neskaidrie jautājumi. Tātad tur cilvēku, vienkārši fizisku cilvēku kustību jautājums ir par Lietuvā, piemēram, ir Klaipēdas koridors, kaut ko starptautiski nevar slēgt. Tāpēc es pieņemu, ka tā sarunas būs diezgan garas arī, lai nonāktu pie vienotu viedokļa. Bet, nu jā, tā ir Polijas šobrīd iniciatīva, un stāvoklis Baltkrievijā ir tāds šobrīd, ka tiešām viss uzmanība ir tur, nevelt arī ASV atsauc savus cilvēkus no turienes, jo no vienas puses katru dienu un vakarnakt 107 atkal katru dienu turpinā šie hibrīdu uzbrukumi. Vāgnerieši, kur gan nav tik daudz un jā, tāda tehnika, kā ir, bet viņi ir, ko viņi darīs, jau projām nav skaidrs. Lukašenko arī jaunāks nepaliek, teiksim, un atkarība no Krievijas lielāka. Nu, šai situācijai es arī gribētu aicināt mūsējos, kas daudz braucot tur iepirkties. Nu, ir tas laiks, ka jāpārdomā, vai Baltkrievija būs visai droša valsts. Un ja mēs nonākam pie kopēja slēdziena slēgt robežu, tas būs... Ja viss aizslēdz ļoti iedarbīgs pret Baltkrieviju instruments, un viņi to arī ļoti labi zina, tāpēc nākamās nedēļas būs diezgan saspringtas. Mm-hmm. Tiek arī uzsvērts, ka, protams, ja tiek slēgta šīs legālās iespējas šķērsot robežu, tad pieaug riski nelegālajai robežu šķērsošanai. Cik gatavi mēs esam šādiem riskiem? Tā gan nav taisnība, droši vien nelegāli, ja jau tā ir cilvēku kontrabanda, kas nāk. Kā piemēram, es varu teikt, iepriekšējā nedēļā bija tāds labs izmēģinājums priekš mūsu spēkiem arī, kad vesela kolona ar šiem te kontrabandas upuriem, vai kā viņus var saukt, tiešām tuvojās mūsu robežai, jo tādā skaitā, ka mūsu robežsargi mobilizēja arī bruņoto spēku vienības, skatoties, ka tas vēl nebūs, bet... Nu, iespējams, mūsu tas spēku demonstrējums arī parādīja, ka tomēr mēs te esam gatavi jebkuriem tādiem uzbrukumiem. Bet tas noteikti slēgšanā neietekmēt to plūsmu, jo pāri purviem, pāri kaut kādām meža zemēm diez vai normāli cilvēki arī iet, un tādu novērojumu nav. Tie ir pavadoņi. Pavadoņi tad ved šos cilvēkus, kas ir samaksājuši naudu. Jā, no Guns Pajāts, valsts robežsardzes priekšnieks, ir atkārtot publiski apstiprinājis, ka nelegāliem migrantiem palīdz arī Baltkrievijas robežsargi, kas viņus arī pavada līdz šai robežai un nereti arī bojā robežas infrastruktūru. Robežu pārkāpēji pēdējā laikā kļūst tādi daudz agresīvāki, nepakļaujas robežsargu prasībām un bēg. Cik par pamatoti gaidīt tādu krietni lielākas provokācijas no Baltkrievijas puses, protams, arī jūsu pieminētais vāgneriešu klātbūtnes, tas fons Baltkrievijā, cik tie robežu tūmā, cik lielas provokācijas var gaidīt no Baltkrievijas? Nu, mūsu valstī katrā ziņā ir izstrādāti pat vairāk arī scenāriju, ja gadījumā vāgneriešu nāk vai kaut kādas provokācijas lielākas. Mēs pavisam ir tādi teikt četri robeža aizsardzības līmeņi. Mums šobrīd, pēc tam, ka parādījās apmēram jau 100 pa nakti, ir iedarbināts otrais, tā kā esam gatavi jebkuram pretspēkam un jāatzīst, tur liela loma bruņotajiem spēkiem uz to jautājumu, ko
izskan dažreiz no Lietuvas vai Polijas pa vājāko posmu. Es domāju, tas ir kā cilvēkam ar maņām, ja tev un jāatzīst infrastruktūrā. Mēs tos 4 gadus ciešam no tā, ka tika pārāvums. Mums tikai nākošu gadu viss būs kārtībā, bet tai pašā laikā mēs attīstām pārējās maņas. Mums ir lielākie bruņoto spēku atbalsts izstrādāts. Mums ir lielāks uzsvars uz cilvēcisko novērošanu, uz droniem pārējiem. Šobrīd tas pilnīgi droši, ka mēs patiešām tiekam ar visu. Droši posmas esam. Jā. Jā, aizsardzības ministri gan vakar norādīja, ka viņas ieskatā robežas sakārtošana ir pārāk birokratizēts process, esot jāmeklē jauni veidi, kā šo robežu stiprināt. Viņa ir ar jums pārunājusi šos plānus? Jūs saprotat, ko ir runa? Kaut kāda risinājuma aizsardzības ministrija? Aizsardzības ministrija šobrīd arī savus pūles velta, un šobrīd viss, kas traucē birokrātiju, mēs esam noņēmuši. Kļūdas tas, kas bija iepriekšējos gados, ir novērsts. Vairāk nekas nekavē, kā tikai celtniecības jaudas. Tas uzņēmums, kas pie tam valsts uzņēmums, kas būvē šo, piesaista aizvien vairāk, un tāds ir viņu uzdevums, apakšu uzņēmējs, bruņoties spēki, paldies viņiem, izskat iespēju arī viņiem fiziski palīdzēt būvēt. Tā kā šobrīd visu uzmanību, lai mēs pātrinātu fizisko procesu. Un nākamais, lai drīz tiks uzsākt arī kameru uzstādīšanu, man ir šķiet ceturtdien tādas nopietnas sarunas atkal par to, vai tiešām programmai vajadzīgi 2 gadi, jo tur ir termiņš. To, ko varot 26. Gads, man šķiet, protams, kā ar visām lietām vajadzēja vakar, nu šodien, nu vēlākais rīt, tāpēc tas būs temats, ko noteikti mēs runāsim ļoti nopietni. Vēl viens temats par Krievijas pilsoņiem un šo te valsts valodas pārbaudi. Kas notiks ar tiem, kas nav izrādījuši nekādu interesi un gatavību kārtot šo te valsts valodas pārbaudi? Vai ir jau kaut kāds aplēses par to, cik tādu cilvēku ir, kā tas process virzās šobrīd, kādā stadijā ir? Pienākot 1. Septembrim tiks pilsonības migrācijas lietu pārvalde arī veikt šo ļoti skrupulozo uzskaitu. Tad arī varēs saprast, jo ļoti daudziem, kur pagaidām statistikā parādās, ka neko nav darījuši, jo daudz iespējams šeit arī nav. Viņi dzīvo visticamāk jau Krievijā un šeit vienkārši izmanto to, ka viņiem ir uzturēšanas atļauja. Es vēl aicinātu arī tos, kur nekur nav vēl pieteikušies eksāmenam vai kaut ko tādu, patiešām to vēl pēdējās nedēļā izdarīt, jo uzreiz var droši apgalvot tādas atlaides, tāpēc, kā tur laikziņā vai mainīt noteikumus tiem, kur neko nav darījuši uz to, šī valdība neies. To mēs esam jau vienojušies, un tad, kad mēs saskaitīsim, tad arī redzēsim, cik ir cilvēki, kas neko nav darījuši. Ja kāds cilvēks ir pūlējies, ja viņš kaut kādu iemeslu pēc nē, bet viņš ir jau mūsu uzskaitē, tad vēl ir zināms laiks, ko darīt, kā varbūt palīdzēt, jo mērķis, kā Latvijā jārunā latviski, viņš paliek un no tā šai jau gan tehniskai, bet jebkurā gadījumā arī nākamai, nekādas atlaides nav gaidāmas. Ja tieši sarunas noslēgumā vēlamies vaicāt par jaunās koalīcijas veidošanu. Pat labam, protams, ka nav skaidrs, kas varētu būt tas kodols jaunajā koalīcijā. Ja to veidot jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie, kā mēs zinām, šīs trīs partijas aktīvi tikušās visas vasaras garumā, vai šādam sastāvam apvienotais saraksts, kuru pārstāvot arī jūs, būtu gatavs pievienoties koalīcijā un strādāt kopā? Nu, mums apgalvo vienotība un arī valsts prezidenta uzstādījums ir, ka tā nav. Tā kā kaut kas jau izveidots, un mēs kā ceturtais ritenis, jo uzreiz kā ceturtais ritenis atbildi ir nē jau šodien. Tad mēs esam gatavi arī pastrādāt citā statusā. Ja mēs sākam no, kā viņi saka, no baltas lapas, tad mēs skatām, ko mēs varam uzlabot, kā nu, ļoti daudz šai valdībai jau ir ļoti labi uzstādījumi, un daudz, kas arī notiek, un man patiešām mazliet ir nesaprotam tā, negaidītā krišana, bet kaut kur ir arī jāuzlabo, kā piemēram ekonomika. Nu, tur pilnīgi noteikti ir. Mēs esam gatavi runāt, un mēs šobrīd arī runājam par to. Jautājums no mūsu puses, un par ko mēs jau vakar arī pie valsts prezidenta runājam, protams, ir ZZS, no kuras mēs esam aizgājuši. Un es nevaru neko slikti teikt ne par
ne par vadību oficiālo, ne par sastāvu frakcijā. Mums ir kopīgi daudz programmisku uzstrādījumu, bet mēs ļoti labi pazīstam un zinām, kas ir Aivars Lembergs. Un tad mēs šobrīd prasām vienotībai, kā jūs nodrošināt to, kas ir mūsu pieredzē, ka viens zvans, viena nakts, un tiek mainīti visi uzstādījumi. Labi, viņš šobrīd labi runā tur par NATO atbalsta, bet mēs zinām arī citādus uzstādījumus. Tagad viņš šķiet saka, ka jāsauc amerikāņi, jāliek ierakumus. Bet tātad šis jautājums ir, ja vienotība vadīs šo koalīciju un viņi grib, lai būtu viņu ministrs prezidents, un tad mēs prasām, un lai mēs runātu tālāk arī par līdzdalību ar ZZS, pasakat lūdzu, kā mēs izbēgsim no šiem jautājumiem, ko viens cilvēks ir koriģējis, jo mēs īsti tā kā neusticamies, ka viņš ir 100% drošs, ja respektē Latvijas intereses, Latvijas drošību. Un, nu jā, skaidrs, bet jūs skaidrs, kādā veidā viņi varētu šo nogarantēt, ka tā nebūs? Vai tas atkal būs līdz pirmajam zvanam? Vai jums ir skaidrs, kāda atbilde jūs par apmierināt šajā jautājumā? Mēs gaidām. Gaidāt atbildi, skaidrs, ka sarknā līnija nav tomēr novilkta. Vai ir kādas līnijas vai kādas nesakritības viedokļos ar progresīviem vēlkams apvienotiem sarakstam? Nē, nu tas ir dažas ideoloģiskas atšķirības, protams, kur mēs nekad nebūsim tik liberāli un viņi nekad nebūs tik konservatīvi kā mēs. Tas ir skaidrs jau pat no priekšvēlēšanu laika, par to ir pilnīgi skaidrs. Nu, protams, mums ir daļa skepse, ka piecpartija koalīcija ir ļoti, ļoti efektīga, ņemot vērā, ka nu, dažreiz ir pa maz, bet ir arī par daudz. Un tev ir ļoti grūti pieņemt lēmumus, ja ir ļoti daudz, un tas var aiziet tādos strīdos, kā strādā iepriekšējā valdība. Tāpēc sarunas ir sākušās. Es domāju, vakardien mums bija ļoti laba saruna ar valsts prezidentu, ļoti produktīva saruna. Un, ja es pareizi nolasīju, kas būs tālāk, tad jau būs vēl viens aplis, vēl tikšanās. Tāpēc nu, tas pats arī Siliņas kundze. Nu, mēs viņu pazīstam kā kolēģi, kā varbūt arī kā ministri, bet īsāk laiku. Nu, protams, jādzird viņas uzstādījumu. Bet, sarunas tur.